Uz nākošo sēdi, uz šo vienkārši neuzspēja elita sagatavos mums likumdošanu, nu, drukātā veidā likumus, jo te tik 1. Jūlijā stājas spēka dažādas izmaiņas un tā tālāk, būs tu likums par pāršaldību, par koru, nu, visi šie likumi, vai ne? Lai nu katra būtu priekšā kā tās darba variants. Nākošais, cienījumie deputāti, lūdzu ļoti rūpīgi pārdomājiet, izvērtējiet jautājumu, kas skan amatu savienošanu, kur jums jāprasē ir atļaujies savienot kaut kādus darbiņus. Tie, kas ir vecie senie deputāti, tie jau zina, kas jāprasē par savienošanu, ja? Pārdomājiet, izlasīt korupcijas likumu. Korupcijas likuma skaidrojumos radās dažādi jauni skaidrojumi, bet, diemžēl, drusim par vēlu. Tā kā tas arī... Jāatcerās, ka ir šī te atļauja savienot pamatu 7 dienu laikā no situācijas rašanās brīžā. Nu jā. Un tās 7 dienas, tagad, no pagājā, jā, šodien 7. dienā, pirmās nav 7. Visā gadījumās nav 7. dienā. Ne, nav visu. Ir no 1. jūlija. Jā, tie, kas tā ir spēkā, 1. dienā. Es domāju, ka viena no tās situācijas, ka viņš ir ļoti cīpeši konkurs. Nu jā, tāpēc es sāku vēlreiz tā rūpīgi izlasīt. Tā tad laikam man šķiet, man arī būtu viss, jā. Izpildirektoram jautājumu nav, tad nākamā tās domas sēde katrā gadījumā oficiāli notiks jūlijā pēdējā trešdienā pūkstēm 9. Rītā. Komiteju pirmās sēdes, tātad komitejas jau te daži vienojas, tautsēmnieki jau vienojas, kad viņa notiks, pārējie vēl īsti netik ļoti vienojas. Nu, caur ar Gunas palīdzību komunicējiet, un tad sasaukšu Guna jau jūs te dusku jau sāks uzmanīt. Nē, pirms domas sēde. Jo. Nedēļā iepriekšā trešdienā pirms domas sēde. Jo radīsies tagad dokumenti, vairs nebūs iespējama situācija, kā bija šodien, kad jautājumi nav skatīti komitejās un līdz ar to, nu, te tādi visi sādi jautājumi. Tātad, ja kurš jautājums, kurš ies uz domes sēdi, būs viss maz savu vienu, kur visi ir notiekti izprasts. Ja? Tā kā, tā. Bet ir kurā gadījumā? Domes sēdes paliek, kā tad pēdējā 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 garš mēnesis, Vita jau izskatīja, ka garš mēnesis, un 5 nedēļas pa vidu tagad. Tā ir trešdiena. Ja kurā gadījumā, no tad, kad būs komitejā pie lēmuma projekta nāks, tāds novēlējums būtu parūpēties vienmēr, lai ļoti kvalitatīvi sagatavo dokumentu, jo šoreiz bija tā, ka varbūt svētku noskaņā un tam bija tādi jautrāki lēmuma projekti. Vienkārši, nu, pievērs uzmanību tam, lai ir tie lēmu projekti arī uz komitejā. Jā, mēs komitejās viņus labos un skatīsies un pierzēs. Jā, vienkārši, lai nav tā, ka ir tā kā šodien arī, ka mēs faktiski esam spiesti balsot, bet mēs pat īsti nezinām, par ko mēs tā īsti balsojam, bet mēs tomēr uzņemamies atbildīt par neko roku. Nē, es jau pirmā dienā. Dacē vēl ir, jā, Dacē vēl ir informācija, kuru es aizmirsu. Dacē lūdzu. Jā, tātad 30. jūlijā, svētdienā, ap 13.30 Jumpravas parastām vārdiem un parastām vēlmāks. Pilsētā tiks pasēlti vēstnes ārkārtu. Tas nozīmē, ka 344 dalībnieki no vēlmāks novada, 13 kolektīvi dosies uz vispārējiem atriežības kurtījiem dziesmu un 15. dēļu slāpiem. Esam veikuši ļoti lielu darbu, jo atšķirībā no iepriekšējiem svētkiem, kad vēl bija Godus rajons, tad par mums atbildēja, teiksim, valsts kultūras inspektors ar veselu lielu komandu, tad šoreiz, teiksim, esam veikuši tādus darbus, un teiksim, par ko es personīgi jūs atbildīju par ēdināšanu, gludināšanu, medicīnu, policiju, dežurantiem, no tualetes papīriem līdz pat atkarību. Mēsiem, ja? Un tas dienā kā dienam pienākumu klāt, jo arī kaut kas mainās mēģinājumu laikos, un jau šogad tiekamies ar dēļu speciālistiem, jo mainām pirmāšanas laikus. Nu, tā kā tur ir par mums īkšs, lai mēs priecīgi veseli atgriežamies, un es varu teikt, ka mūsu kolektīvi ir nevien visi ieguvuši skatējas pirmās pakāpju diplomus. Mēs esam ļoti mazs novads ar vienu, jo lielāku un daļu mūsu sākotu. Paldies par atbalstu. Es gribu teikt noteikti deputātiem, kas piešķīr mums dāpiem naudu,
esam sapucēti skaisti, esam domāši arī kādā gājienu apmēru. Un tā kā esat visi pie televīzijas ekrāniem gājienā kontaktos un tur ir par mums iekšs. Pēdējais. Tātad komunikācija, vārds sakot, ja jūs gribat, lai... Nevis jūs gribat. Vārds sakot, komunikācija, tātad ir ēpasti. Dome@lielvārde.lv, kas tiziet savu domes sekretāri, kurš faktiski, ja tur ir kāds ēpasti, tas tiek arī reģistrēts tāds, kurš prasās reģistrāciju. Aivars.kroska@lielvārde.lv, tas ir mans ēpasti, nevis privātais, bet domes ēpasti. Jā. Šeit, kur piekāk arī privātais, tātad, Visi jautājumi, kas tiek uzdoti uz šiem e-pastiem, tiks atbildēti. Es vienkārši domāju, ka mums šobrīd nevajag komunicēt caur interneta resursiem tādiem publiskiem, ja jebkuru jautājumu un atbildi var saņemt caur uzdodot jautājumu no šo e-pastu, vai nu vispinklēri, kurus atbildēs, un sevišķi, ja viņš aiziet uz domēt lielvārdē, ja? Tad jebkurā gadījumā meitenes pārsūta man, es uzrakstu, kam jāsagatavu atbildi, un atbildi vienosim, kas tiks pārsūtīt. Viss. Tas ir pēdējais. Paldies!